Esiet sveicināti kārtējā Latvijas čempionāta regulārās sezonas spēlē starp hokeja klubu Kurbads un hokeja klubu Zemgale. Tā spēlē aizsargam un kļūdās Jēkabs Redlihs. Tagad ātrumā var pazaudēt tālu izslidošu čalpa un izdodas glābt šo situāciju Kurbadu vārdsargam. Jā, un rūpīgi kļūdījās aizsardzībā Jēkabs Redlihs. Un šeit muļķīgi aizsardzībā kļūdās Kurbads spēlētājs, izcīna Ripu Jālgaunieka, Homjakovs metiens atvēra to čalpa, notur Ripu zonā Jālgau, Grundmaņa metiens bloķēts un nu jau Dāvis Straupa. Var doties Cimmermaņa sargātiem vārtiem, Straupas metiens pārmet sastāvu spēlētājiem Jālgaunieka aizsardzībā, viens no aizsardzības balstiem, tikmēr bīstam piespēles priekš Feogu Tīstavam. Un šeit vārtu priekšā čalpa nopelna 2 minūšu sodu. Visbeidzot metiens pa vārtiem skaidrs kā vairākumu izspēlē, nu un pagaidām tikai aizsarga. Jālgaunieks skaidrs kā vairākumos spējuši izbildīt metiens par dīvainu, atmets Ripvārtu priekšā vārti. Rezultāts 1-0 ar trešo piegājienu. Izdodas Jālgauniekiem beidzot realizēt skaidrisko vairākumu un atklāt šīs dienas spēles rezultātu. Atkārtojumā Dola Guškina metiens no zilās līnijas. No pieraksts gana bagātīgs Latvijas čempionātā. Tāpēc izcila izdevība Kurbam, divreiz ripa gar pašu vārtu priekšu lēkā. Divas iespējas Jūrim Štālam raidīt ripu pretnieku vārtos. Straupa vārtu priekšā viens atstāts Mārds Zemverks, aizsarga kļūda, Rancēvam metiens netrāp šie ripu vārtos, atvērto Ričards Cimmermanis. Atspēl zilo līniju, spēcīgs skipteru metiens, atlec Ripvārtu priekšā, atkārtots metiens. Un šeit jau izklupienā glābi savas komandas vārtus Ričards Cimmermanis. Rustams Begaus aizdīja hokeja klubu Mogaus sastāvā, tikmēr vēl viens skipteru metiens, šoreiz Ripu vārtos. Skaidriskais vairākums realizēts. Un rezultāts 1-1 ar trešo iespēju arī Kurbads. Gūst vārtu skaidriskajā vairākumā. Atstāja Ripu partnerim Bernhards. Ievad ripu pretnieku zonā Artūrs Homjakovs. Labi metienu epizodu un rezultāts 2-1. Rezultāts 2-1. Artūrs Homjakovs realizē skaidrisko vairākumu un atgriež vadībā Jālgaunieks skaidriskajā vairākumā. Neveiksmīgi piespēle. Pretbrukumā var doties Mārtiņš Cipulis. Metiens. Rezultāts 2-2. Mārtiņš Cipulis panāk neizšķirtu vēlreiz. Atgūst šajā spēlē laukuma saimnieki. Mārtiņam Cipulim 14. vārds šajā sezonā. Jā, nu pēdējās minūtēs labi spēlē Jālgaunieki, taču viens pretuzbrukums. Spēle Blukam, Bluks pieslēdzies uzbrukumam. Metiens no aslaņķa atklāts Ripu vārtu priekšā Straupi. Vārti tukši, nav vārti. Tiesnes rāda, ka vārtu nav. Nav šķēršoši Ripu vārtu līnija, Augstkauns. Uzvar iemetienā. Kurbads kūrē metiens, reiz no zilās līnijas trūks daudz laika viņam vārtu priekšā vienam izvēles. Viņš piespēlēt Ripu Cipulim. Atgūst Kurbads Ripu, var doties priekš Edgars Homjakovs. Piespēlē Lupītim, viņš atstāja Ripu Puškarjovam un nu tik daudz laika. Ripu vārds ar glaukumā pēdējā brīdī aizsargs rādi to prom. Aiz pretnieku vārtiem izspēles vārtu priekš, nu tur maz trūka. Lai aizteiktos līdz ripai Bernhards un vēl viņa iespēja. Edmunds Augstkauns kavē pretnieku un bulītis līdz ar periodu fināls Vilpa iespēja Jālgauniekiem. Un vārti! Izdodas trešos vārtus līdz ar periodu fināls Vilpa Gūtīvanam Ripčikam ar soda metienu palīdzību. Atgriežas vadībā Jālgaunieki. Taču cīņa var atsākties. Uzvar iemetienā Kurbads. Kļūdās rupi uzreiz Toms Bluks un iespēja Jālgauniekiem. Jau pašā periodu sākumā ar 4-2. Ļoti rupi kļūdījās Toms Bluks, hokeja kluba Kurbads kapteins, jau pašā periodu ievadā. Un šobrīd, nu, ieskaitot soda metienu 8 sekundēs, 2 gūti vārti. Jālgauniekiem izvirzās viņu pirmo reizi vadībā ar 2 vārtiem. Edgars Homjakovs dodas uz priekšu, atstāja arī Puškarjovam. Puškarjovs met un, nu, Arī šoreiz Cimmermanis spēlē precīzi un Spruktam iespēja. Hartmanns atstāja Ripu Spruktam metiens bloķēt to Richards Benkarts. Cipuls atspēlē aizsargam Bluks. Piespēlē Augstkauns, spēcīgs metiens, atlas Ripu tālu vārtu priekšā. Ripčiks joprojām meklē iespējas. Hokeja klubs Zemgale un satrod to. Taču atsīgs aizsardzībā Edgars Brancis. Tur jau uz vārtu priekš izspēlē Ripčiks Ripu. Redlis jau tālāk uz priekšu Zembergam. Zembergs īsti neuztver Ripu, taču saglāba situāciju Straupas metiens un pa masku. Pa aizsargu masku trāpa Ripa Ričardam Cimmermanim, līdz ar to spēle automātiski apturēta. Jālgauniekiem pat neliels pārākums. Nu, ilgāk spēja viņi pieturēt ripu pretinieku zonā. Šeit izcila izdevība atkārtot jau caur kāsarga aizmuguru. Centās ripu vārtos raidīt Artūrs Homjakovs. Bluka meties no zilās līnijas, bloķē to Misjuns, Straupe. Un atgūst ripu Jālgaunieki. Nu, slidina ripu ar visam laukumam un ripu slīd vārtos. Rezultāts 5-2. Nu, šķiet, ka Jūlians Misjuns bija tas, kurš raidīja šo ripu tukšajos pretinieku vārtos. Visnotaļ ātri, visnotaļ īsu laiku tukši bija vārti. Ātri atguva ripu Jālgaunieki un tālāk jau Jūlians Misjuns. Benkarts ievad ripu pretinieku zonā, aizturēta zona, bet mačs ar to arī izskanējis. Jālgaunieks svin panākumu ar 5-2 pār hokeja klubu Kurbads.